Un kopā ar faniem brīvības laukumā hokejistus sagaidīja arī viņu ģimenes. Daudz no viņiem savus mīļos nebija redzējuši vairākas nedēļas, jo kaut arī čempionāts daļai norisinājās Latvijā, hokejisti dzīvoja viesnīcā, lai pilnībā koncentrētos spēlē. Un viskuplākais sagaidītāja pulks šajā ziņā uzbrucēja Mārtiņam Dzirkalam, kurš nāk no Ražens ģimenes. Mārtiņam ir 6 māsas un 2 brāļi, ģimenei auguši arī vairāk nekā 20 bērni no bērnamiem un krīzes centriem. Mārtiņa mammu Aiju un māsas satika arī mūsu kolēģis Ķirts Virpulis. Visu čempionātu laiku izdevās kaut kā sazināties, satikties, jo puiši jau dzīvoja viesnīcā. Nu, tur vairāk brāļi sazinājās, un es tā kā principā negribēju traucēt. Nu, tās viņa burbuļi viņu traucēt, jā. Prieks, protams, pa visiem tas pilnīgi viennozīmīgi ir, un, protams, par viņu, ka viņam nu, ir tāds raksturs, visiem puišiem ir raksturs šeit, bez tā jau nevar, un tas ir galvenais, ka viņi tā parādīja sevi. No labās puses. Bet jums kā mammai tāda sirds nesaraujās, redzot, ka tur bijis tam moments spēlē? Nu, es paskatos, ka visi kārtībā kādas ir sejas, grimases, un tad jau nomierinos. Pirmais jau ir tāds, kas notika. Tāds ir hokejs. Kāds ir noslēpums, lai izaudzinātu izlases spēlētāju? Nu, īpašības. Nu, kas mums bija? Nu, nečīkstēt, jā, nečīkstēt, mēs nav nekādi čīkstuļi mums. Ja dari, tad dari, un ja dari, tad labi izdari, nu. Jā, mēs ļoti ar viņu lepojamies, ļoti vienkārši. Mēs ar viņu lepojamies katru dienu, bet šodien un šodien jā, vēl vairāk. Jā, mēs viņu ļoti, ļoti mīlam, un mēs ļoti esam priecīgi par šo dienu un par šiem svētkiem. Es bez Mārtiņa neskatītos hokeju, jo tiešām. Viņš ir labākais. Un, ir jau mājās vieta atlasīta priekš medaļai, jau nagliņi iedzīt vai plauktiņš sagatavots. Bija domājusi, kur, bet ne, tur kaut ko īpašu vajag. Tur nevar tā pie visām vienkārši piemest. Jā, es domāju. Varbūt pie Latvijas lepnuma statuetes būs kopā forši.